Re, viss ēters ir te! Trešās klases skolēni, kur mācās Daugmales pamatskolā, stāsta, no kurienes viņuprāt Ziemassvētkos uzrodas dāvanas zem eglītes. No mammas, tēta vai no sauveča. Man tā šeit visu vaivo, kad mamma un tētis dod visas dāvanas, bet pa labu dābu tev dos vaivāk dāvanas. Un avī, ja tev būs sviks dabs, tāpat iedos dāvanas. No Ziemassvētku vecīs. Kā viņš tās dāvanas atgādā uz mājām parasti? Dažreiz ir mammai un tētim iedod vai pats. Es redzēju, ka viņš pats atnāk? Nē. Mēģinu neiet gulēt, bet katru reizi es mēģinu negulēt līdz 12, kad viņš parasti ierodas. Bet nevar, jau 12 es saldīs guļu. Ziemassvētkos dāvanas uzrodas no labestības. No labsirdības. Kas viņus atnes zem eglītes un noliek? Ziemas vai ko cits. Kā tev šeit labi uzvedies šogad? Būs tev dāvana? Nezinu. Varbūt būs, varbūt nebūs. Esmu pelnījis dāvanu. Labi uzvedies? Jā. 100% pārliecināts? Jā. Šķiet, ka labi. Jūs lielāko daļu nesam novērtējis kaut kā. Lielais brālis parasti novērtē. Lielajā brālī nevajag klausīties, ne? Dažreiz vajag klausīties. Dažreiz var neklausīties. Uzvedos labi. Strādāju, palīdzu mammai. Šķurēju sniegu pāru. Visu palīdzu. Pastāsti, ko tu šogad gribētu saņemt dāvanā Ziemassvētkos? Lai visi būtu kā veseli un vai pasaulē būtu miers. Futbolu tāpu. Agvozu vai nu, futbolu vātus vai bumbu futbola. Es gribētu saņemt kaut kādas grāmatas, kuras var lasīt. Kādas tieši? Nu, tādas, nezinu. Trešai klasē, nezinu. Kādas svētku drēbes? Kādu kleitu? Nu jā, kaut kādu ziemas kleitu. Silto. Jaunu telefonu. Es gribētu saņemt vienu grāmatu. Kur savs kokosrieks apciemo akmens laikmetu. Mammai, ko tu uzdāvināt Ziemassvētkos? Mammai es Ziemassvētkos uzdāvināt kādu skaistu kaklarotu, kurai pašā galā, tur, kur par sirds smukumiņš, karājas kādu smuka sniegpāršliņa. Es viņai uzdāvinātu visu laimi pasaulē. Puķis. Tētim varbūt tos smaržas. Viņam ir visas, ko viņam vajag. Viņam patīk kā labot kaut ko, tā kā jaunu darba jaku. Viņam vajag, ja? Jā, citādi viņam katru reizi gandrīz jaunas kā nedēļā. Kādu lampu, viņš jau ir tehniķis. Viņš ir tehniķis. Es viņam kādas ierīces varētu viņam uzdāvināt. Vēlot priecīgus un gaišus Ziemassvētkus, Uldis Birziņš, Ēriks Kraiņevs, Latvijas televīzija.